Sveiki, esmu Viktorija un esmu interjera dizaineris. Šodien sniegšu ieteikumus, kā iekārtot stilīgi vannu sistēmu Deko centrs kvartālā. Pirmais – atmosfēriskais apgaismojums. Pareizi izplānots apgaismojums ir viena no atslēgām, kā pareizi radīt jauku gaisotni. Var apvienot dažādus gaismas avotus. Piemēram, funkcionālam apgaismojumam var pievienot kādu jauku atmosfērisku lustru vai LED spoguli. Otrais – pārdomāta vieta mantu un kosmētikas glabāšanai. Iepriekš pārdomājot vietu zem izlietnes, organizējot plauktus ar speciāliem organizatoriem. Trešais – kāds mākslas darbs. Ievietojot kādu mākslas darbu jūsu vannas istabā, ieviesīsies skaists akcents. Bet arī jāņem vērā, ka materiālam ir jābūt mitram izturīgam vai izvēlēties kādu skaistu bildi zem stikla vai no stikla. Ceturtais – atvērtie plaukti. Tā ir vieta, kur jūs varat izvietot savus mīļākos interjera priekšmetus, kā arī skaistus flakonus. Piektais – dzīvie vai mākslīgie ziedi. Vai tie būs dzīvie vai mākslīgie ziedi, tie vienmēr piešķirs vispat visgarlaicīgajam interjeram akcentu un svaigumu. Ja jūs nevēlaties izmantot mākslīgos vai dzīvos ziedus, mēs iesakām tādu nestandarta paņēmienu kā sūnas. Sekotāji jautājumi. Kādi augi ir vislabāk piemēroti vannas istabā, ja tā ir maz naturālās gaismas? Es noteikti pievērstu uzmanību maziem augiem, kuriem patīk ēna. Kā efektīvi iekārtot mazu vannas istabu, lai tur ietilptu duša, izlietne, veļas mašīna un pods? Skatieties, es noteikti ieteiktu jums pameklēt speciālu izlietni, kura liekas uz veļas mašīnu. Ja vēlaties saņemt detalizētu informāciju tieši par jūsu telpu, jūs varat pieteikties dizaineru konsultācijām Deko centrs mājaslapā.